Esiet sveicināti piektdienas vakara raidījumā Latvijas stāsti iedvesmai. Nu jau atkal pagājusi nedēļa, kuras laikā esam atklājuši 5 interesantus stāstus, ko vēlamies parādīt arī jums. Nu tad skatāmies! No pārdesmit centimetru augstām skulptūrām līdz vairākus metrus lieliem tēliem, ledus slidkalniņiem un ledus bāram. Tā 17 gadu laikā, kopš Jelgavā norisinās starptautiskais ledus skulptūra festivāls, mainījās ledus tēlnieku veikums. Savas pastāvēšanas laikā festivāls iegūst popularitāti nevien tēlnieku, bet arī skatītāju vidū. Ik gadu to apmeklē vairāki 10 000 skatītāju. Jau tradicionāli februārī Jelgava kļūst par ledus skulptūru galvaspilsētu. 17 gadu laikā festivāls iekarojas popularitātes skatītāju vidū un mainot savas atrašanās vietas spējas arī viesus iepazīstināt ar pilsētu. Bet tēlniekiem tālaži bijusi nevien iespēja radoši izpausties, bet arī cīņa ar laika apstākļiem. Skulptūru veidošanai visvēlamākā gaisa temperatūra ir -10 grādi, bet festivāla norises laikā reiz tā noslīdēja līdz -30 grādiem, citureiz ziedēja pat mālēps, bet visbiežāk tā turēsies dažus grādus virs nulles atzīmes, bet vēl ne reizi skulptori nav padevušies. Vienmēr ir meisteri, kuri veido darbus jebkuros laika apstākļos un demonstrē savu prasmi. Meistars tāpēc jau ir meistars, ka var strādāt jebkuros laika apstākļos. Bet pats jau galvenais ir tas, ka ļoti attīstās ledus skulptūru skulptoru profesionalitāti. Līdz ar to mēs redzam aizvien tādas smalkākas, profesionālākas, arī tehniski jau izsmalcinātas skulptūras. Un tāpēc mēs salīdzinoši ar iepriekšējiem gadiem redzam, kā mainās māksla, kā mainās mākslinieku profesionalitāte. Šogad festivāls pirmoreiz notika Pastsalā, kur skatītājs gluži kā no pasaku grāmatām izkāpuši priecēja 500 pasaku tēlu. Jau daudzus gadus tiek veidots gan mazās skulptūras, gan vairākus metrus augsti tēli, bet tā idejas autoriem joprojām spilgtā atmiņā, kā radās pirmās skulptūras. Vai jūs vēl atcerieties tās pašas pirmās skulptūras, kuras bija nepavisam netālu no kultūras nama, tādas maziņas uz tādiem labi augstiem uzceltiem postamentiem? Protams, atceros, jo tas bija uzreiz uz sitiena, kur nāca prātā doma un ideja organizēt, ka mēs arī Latvijā, Jelgavā varam noorganizēt ledus skulptūras, ka mums nevajag šausmīgos ziemeļus un lielos mīnus. Un tāpēc toreiz bija brāļi Opincāni, kuri bija uzrunāti un kuri izveidoja pirmās 10 skulptūras Jelgavā. Festivālam kļūstot par tradīciju, tajā dalību ņēma aizvien vairāk mākslinieku. Šogad ledus pasaku zemi veidoja 30 tēlnieki no 8 valstīm, lai gan kā allažu veikumu vērtēja žūrija un tika sumināti uzvarētāji, paši mākslinieki smeja, ka tā ir draudzīga sacensība. Principā katru gadu es skatos, ka katru gadu tas līmenis aug un arvien sarežģītākas kompozīcijas kļūst un arī idejiskākas un ir ko skatīties un joprojām ir ko mācīties. Šogad gan likās, ka pāris jauni uzvārdi tika dzirdēti, bet vai nav tā, ka uz šīm ledus skulptūrām gluži tāpat kā uz smilšu ir nolicījies tāds draudzīgs mākslinieku pulciņš, tāds klubiņš savējo? Jā, jums pilnīgi taisnība. Tieši tā tas arī ir. Tas ne tikai Jelgavā, bet tas arī pasaulē ir, ka tie, kas taistās smilšu un ledus skulptūras, ir apmēram vieni tie paši cilvēki. Tikai dažādās kombinācijās mēs satiekamies dažādās pasaules vietās parasti, kā viena liela ģimene tā tas ir. Domājot par nākotni un festivālu tālāku attīstību, gan tiek pieļauts, ka sīkās rišiņas un ledus kruzuļus varētu nomainīt pavisam cita moda. Varbūt ir arī festivālā jādod iespēja profesionāliem darba rīkiem un varbūt ir jādod tādiem vienkāršiem darba rīkiem kā cirvis, kā zāģis,
Un ko mākslinieks var no tādiem varbūt primitīviem darbarīkiem, cik profesionāli viņš var ledu izveidot skulptūru. Jo patreiz izskatās tā, ka tās nu, filigrānās viss detaļas, ja, kur darba rīki ir dažādas frēzes, dažādas urmašīnas, dažādi zāģi, ka tas ir tik ļoti attīstījies. Vai ledus mode mainīsies jau 2016. Gadā, vēl nav zināms, bet tas, ka starptautiskais ledus skulptūru festivāls neatkarīgi no laika apstākļiem būs, gan ir zināms par 100%. Sandra Letāne, Andris Spāns, TV Spektrs. Jēkabpilī jau 6 gadus darbojas biedrība bērniem un jauniešiem ar īpašām vajadzībām Cerības sala. Biedrības dibinātāja un vadītāja ir Aija Kvēpiņa, kura daudz apbrīno viņas neizmērojami lielās enerģijas un gribas spēka dēļ. Aktīvā sieviete atrod laiku projektu rakstīšanai, pasākumu organizēšanai un rūpēm par aptuveni 40 biedrības biedriem, neuz brīdi neizmirstot par savu mazdēlu Kasparu, kuram arī jau kopš dzimšanas ir smaga slimība. Kas tas ir tāds? Kas ar Apelsīns. Jēkabpilietā Aija Kvēpiņa ikdienu strādā ar bērniem un jauniešiem ar īpašām vajadzībām. Daudziem ir ļoti smagas slimības, kas ietekmē gan kustības, gan prāta darbību. Lai viņiem kļūtu labāk, nepieciešami dažādi tehniskie palīglīdzekļi un ilgstošs un aktīvs darbs. Jēkabpilī šādu iespēju nodrošina biedrība Cerības sala, kas apvieno 40 cilvēkus ar īpašām vajadzībām, gan no Jēkabpils pilsētas, gan apkārtējiem novadiem. Viņu vidū ir ne tikai bērni un jaunieši, bet arī pieaugušie, tomēr biedrības vadītājai Aijai Kvēpiņai, viņi visi ir kā bērni, aprūpējami un sargājami. Biedrības dibināšana Aijai bija drīzāk nepieciešamība, nevis izvēle. Pats sākums ļoti, ļoti smags. Piedzimām meitai bērniņš ar īpašām vajadzībām. Tas bija tālais 86. Gads, kad tai laikā invalīdi nemaz nebija vēl. Nekur nekāda atbalsta, neviens neko neskaidro, paši meklējām, darījām. Nu, visu iespējamo. Nu, un tad kontaktējāmies, dzirdējām, kad ir Velku biedrība Rīgā, un nolēmu sazināties ar Velku biedrību. Viņa mūs ļoti laipni uzņēma, zināja, kas pastāstīja pa diagnozi, pa savām vispār vajadzībām un pa visu. Nu, un pēc tāda neilga brītiņa viņa man piedāvāja aizbraukt uz Somiju pieredzes apmaiņām. Somijā Aija saprata, ka kaut kas jādara, lai palīdzētu ne tikai mazdēlam, bet arī citiem bērniem un jauniešiem ar īpašām vajadzībām. Tā 2001. Gadā tapa vecāku atbalsta grupa. Bija ļoti grūti, jo mēs bijām tāda atbalsta grupa. Mums nebija savu telpu ar pašvaldības atļauju. Mums atļauja dienas centrā tikties svētdienās, lai mēs netraucētu dienas centra darbu. Mēs tikāmies tikai svētdienās. Nebija ne naudiņas, neko mēs nevienam pasākumam, absolūti nekā. Kamēr radās domas, nu jau saradās, esam apauguši, nu jau ir vairāk to biedru. Nolēmām, mēs trīs Karakucēla, Bulāne Alda, un es nolēmām, tā tālāk nevar. Mums tomēr kaut ko vajag arī savu. Tā 2009. Gadā nolēmām, jādibina tomēr ir biedrība. Iespēja rakstīt projektus un piesaistīt līdzekļus ļāva Aijai Kvēpiņai attīstīt biedrību diezgan strauji. Nu jau 4 gadus Cerības sala ir sabiedriskā labuma biedrība. Tā nodrošina cilvēkiem ar īpašām vajadzībām nevien dažādus pasākumus, bet arī iespēju ikdienā strādāt ar dažādiem palīglīdzekļiem, kas uzlabo veselību, piemēram motomedu, kas paredzēts kāju un arī roku kustību attīstīšanai. Ar sponsoru atbalstu izveidota Montessori istaba, kur ir visi nepieciešamie materiāli, lai bērni varētu attīstīt domāšanu, valodu, kustību un maņas. Ar bērniem šeit strādā vairākas mammas, kuras ieguvušas sertifikātus Montessori pedagoģijas pamatos. Arī Aija Kvēpiņa piedalās dažādās apmācībās un kursos, nemitīgi pilnveidojot zināšanas un prasmes darbā ar bērniem. Var tikai apbrīnot Aijas uzņēmību un enerģiju, ar kādu viņa katru dienu velta sevi rūpēm par biedrības bērniem, bet Aija skaidro, ka motivācija un enerģijas avots ir viņas mazdēls Kaspars. Mēs vedām pie daktera. Un es saku, kad bērns netur galviņu. Viņa teica, nu, parasti zēni ir slinki, gan jau būs labi. Bet es redzu, uz labo pusīti tur, kā galviņu skreizo pusīti, tā viņam krīt nos. Es saku, nu, nav riktīgi kaut kas. Es neiešu projām no konsultācijas, kamēr mani nenosūtīs uz Rīgu. Tā man teica, jūs tikai bērnam meklējat slimību.
Es teicu, meklējam slimību, sūtiet uz Rīgu. Aizbraucām uz Rīgu, mums teica, kur jūs bijāt agrāk? Bērnam cerebrālā trieka. Tagad, pateicoties gan trim operācijām, gan regulārajiem treniņiem vecmāmas vadībā, Kaspara stāvoklis ir krietni uzlabojies. Viņš vispār nepārvietojās, vispār nestaigāja nemaz, viņš pat nerāpoja. Tagad jau esam tik tālu aizgājuši, kad mēs zem rokas iztaigājam visu. Tu, protams, viņš pieķēries man pie rokas. Mēs iztaigājam pilsētu, mēs atnākam uz biedrību. Prāta ziņā viņš saprot pilnīgi visu. Arī viņš darbojas, viņam patīk, viņam viņa hobijs ir mūzika. Viņš ir liels mūzikants, viņš man spēlē uz visiem mūzikas instrumentiem. Aija Kvēpiņa ir pārliecināta, palīdzēt var ikvienam, tikai tas prasa neatlaidīgu un gadiem ilgstošu darbu. Ir tādas, nu, kas negrib nākt mammas pasīvas, ai, nekas nebūs, nekas nemainīsies. Nu, nav tā. Nu, mainās. Tikai jāstrādā katru dienu. Viens un tas pats tūkstošiem reižu ir jāsaka, lai viņš to iegaumē. Un tad viņi atceras paši. Piemēram, Kaspars no mazām dieniņām prot pateikt, viņš nerunā. Viņš prot pateikt lūdzu, viņš prot pateikt paldies. Ne jau ar vārdiem, bet viņam ir savi žesti, viņš man pasaka, paldies, un lūdzu, viņš palūdza ar roku, lūdzu. Tātad, saprotams, var iemācīt šos bērnus. Un, ka teiksim, tik smagi, jebkurš, vai vienalga kāda tā diagnoze, vai tas ir autisms, vai tā cerebrālā trieka, vai tas ir Downa slimība. Nu, ir rezultāti. Tikai ir jāstrādā. Ja neko nedarīs, protams, nebūs rezultātus. Un ja atnāk vienreiz, divreiz, trīsreiz, ai, man negribas nekā nav, es jau neredzu izmaiņas. Nu, nebūs, pat vienu, divām, trim reizēm jāstrādā gadiem, regulāri, katru dienu. Abrīnas vērts ir fakts, ka Aija šādi strādā ne ar vienu bērnu, bet ar daudziem. Viņai pietiek uzmanības un laika ikvienam biedrības bērnam. Ir tādi brieži ļoti, ļoti bieži un liekas, ka viss ir līdz kaklam, es vairāk negribu. Nu, ir arī, tas varētu teikt, tā morālā izdegšana. Ir ļoti, un diezgan bieži tādi mirkļi ir. Bet man smējas, man labs vīrs, viņš man pērk kilogramiem konfekšu. Kaut gan saka, ka nav labi ēst konfektes daudz, bet es domāju, ka man tās konfektes to enerģiju dot. Tiem cilvēkiem, kuriem ir tuvinieki ar īpašām vajadzībām, Aija novēl nekad nepadoties, uzsvarot, ka rezultātu var panākt tikai ar regulāru un neatlaidīgu darbu. Sandra Paigļkāne, Jāzbas Brēncis, Vidusdaugavas televīzija. Otrdien madlieniete Veronika Galvanovska atzīmēja savu 105. dzimšanas dienu. Pirms 40 gadiem viņa no balvēm pārcēlās uz Divi Madlienā, kur svētku reizē ieradušās arī Veronikas skolnieces. Visu savu darbu mūžu gavienietes strādājas par skolotāju, ieaudzinot bērnos arī dzīves gudrību. To ir pat iepazīstam tuvāk ilgā un bagātā mūža īpašnieci. Esmu Straumēs, kur jau 40 gadus dzīvo Veronika. Šodien viņai aprit 105 gadu jubileja. Iešu iekšā pievienoties sveicējiem. Mana dzīve, ka tieks, ka mums nevajag tikai plakotumē. Veronika ir latgaliete. Lielāko daļu sava garā mūža viņa pavadījusi Balvu rajona Rugāja pagastā. Tikai aizejot pensijā viņa pārcēlās uz Madlienas pagastu, lai būtu tuvāk meitai, kura tolaik dzīvoja Rīgā. Šobrīd meita ir pārcelsies pie mātes un abas dzīvo kopā. Veronika mīlēja bērnus. Viņa audzināja ne tikai savu, bet arī citus. Arī būdama skolotāja, viņa allaži neatteica palīdzīgu roku un padomu. Bet man liekas, ka lielākais apbalans, ka es tik daudz bērni palīdzēju. Un bērni es vispār biju labā skolotāja. Bērni mani ļoti mīlēja. Es jau zinu, ka bāps ir labs valodā, labs valodas sundā. Un tad es gāju pa priekšu dzīvādama. Audzēkni visu viņu darbs ir tas, kas var sakēt. Un tāpēc ir tā klasē, svaigājām. Dziedājām vārstu balodā, svaigājām. Jā, bērni teica, skolotās labāk atvāk atcerēties, kas dzied. Kad
kad man jau ļoti grūti gāja, man tētis nomira, es nemaz neatceros. Un mammiņa palika uz gultas, man bija 9 gadi. Un tad, kad ienāca padomju vara, nezinu, kā viņa to visu, bet viņa mums ar māsu sagādāja visas burtnīcas, visas toreiz bija tie spalvaskāti. Spalvaskātus un zīmuļus un krāsu zīmuļus un ar vārdu sakot, viss, kas skolai bija vajadzīgs, visu bija sagādājusi pa brīvu. Nu, viņa vienmēr bija visa, vienmēr bija atsaucīgais visu, ko gāja palīgā, kuram bija slikti, tur nav ko mums. Mums arī bija kartupeļi jārok rudenī, nebija kas rūk. Mēs 3 mazas meitenes bija, 10 gadu man bija lielāka. Un gāja, sataisīja visu tauku un noraka kartupeļus. Jo mēs turpat kaimiņos dzīvojam ar viņu. Veronikas meitas Margaritas pirmās bērnības atmiņas saistās ar notikumiem 4 gadu vecumā, kad mamma ar tēti būdami skolotāji lika viņai lasīt un rēķināt. Kad Margaritai palika 7 gadi un pienāca laiks doties uz skolu, viņa jau bija sasniegusi 4. klases līmeni. Margarita par savu māti saka, viņa ir bijusi, kā mūsdienās dēvē, īsta biznesa sieviete. Viņa ļoti daudz pavadīja laika darbā skolā, tā kā šobrīd arī, es domāju, ir tāds it kā matriarhāts iestājies, kad jaunas sievietes un meitenes ļoti daudz mācās, ļoti daudz strādā, viņas ir ļoti patstāvīgas un ļoti neatkarīgas, un es domāju, laika nemainās, arī tajos laikos bija sievietes, kurām bija kuplas ģimenes, daudz bērnu, un bija tādas, kas nodevās tikai darba. Nu, es domāju, savu mābulīti. Kā norāda Ogres noda pašvaldībā, Veronika ir viena no 6 novadniekiem, kas pārkāpusi 100-gadnieku slieksni. Vēlot Veronikai visu pirms veselību, Sintija Lukša, Dāca Tribocka, Artis Supe, Ogres televīzija. Simt 2. dzimšanas dienu nosvinējas arī vecākā Viesītes novada iedzīvotāja Anna Galvanovska. Viņas cienījamais gaduskaitlis tiek paskatīties uz vecumdienām ar abrīnu, jo sasniedzot 100 gadi, viņa joprojām stādījusi un audzējusi skaistākās lilijas visā novadā. Annas kundze raksturo labsirdība, nerimstošs darbs un dzīves prieks, kas nav viņa pametis arī šobrīd. Sveiciens, Anniņ! Sveiciens dzimšanas dienā! Tā? Jā! Dzimšanas dienā sveiciens! Lūdzu! Paldies! Vecākajai Viesītes novada iedzīvotājai Annai Galvanovskai nosvinēta nu jau 102. dzimšanas diena. Sagaidot sveicējus svētkos, Annas kundze ir mazliet samulsusi, bet par viņas dzīves gaitām vairāk zina stāstītuva draudzene Biruta Valaine. Annas kundze vispār ir ļoti gaišs cilvēks. Ļoti gaišs cilvēks. Viņa mīlēja dziesmu ļoti, viņa dziedāja vienmēr. Un viņa bija ļoti kārtīga. Saskarē ar cilvēkiem. Viņa bija tāda ļoti, nu, ļoti erudīta vispār. Viņa bija ļoti patstāvīga. Viņa negribēja tādu sevis daudz lielu apkalpošanu. 100 gadu Annas kundze nosinējusi pati savās mājās un aprūpes centrā aizvadīti vien pēdējie 2 gadi. Līdz tam viņa nerimstoši darbojusies un, var teikt, darbs bijis viņas dzīves lielākā sastāvdaļa. Viņa ir no 16 gadiem jau gājusi kalpu gaitās par ganu. Viņa pat 7 gadus ir ganījusi cūkas pie viena pusgraudnieka. Un viņa ir mīlējusi tik ļoti darbu, jo padomju laikā viņa strādāja visu laiku cūku fermā un tur tajā Rites pagastā. Un vienmēr tika atzinības raksti viņai un pateicības. Annas kundzes dārziņā vienmēr īpaša vieta tika atvēlēta puķēm. No viņas dārza nākušās lilijas izcēlušās ar pilnīgiem un skaistiem ziediem. Tas arī ir viņas mīļākās puķes, ar kurām Annas kundze iepriecināta dzimšanas dienā. Puķes mīlēja. Kādas lilijas viņai ziedēja? Tad, kad viņa vairs jau knapi kustēja, es saku, nu nē, viņa saka, bet tu man atmet minerāļus, man ir jāuzber tām lilijām. Un viņa nobēra kārtīgi, es domāju, kas nu tagad būs, bet nu brīnišķīgi ziedēja.
Gluži kā latviešu tautas dziesmā Bēdu manu lielu bēdu, ikdienas gaitās viņu pavadījusi arī dziesma. Vispār viņa bija liela dziedātāja un viņa ļoti atceras Elkšņu pagastā vildaviešu ģimeni, kur viņa ir bijusi un tur tā saimniece ir spēlējusi klavieres. Un te viņa ir saukusi un viņa ir dziedājusi un pie tām klavierēm. Un viņai arī ir lietuviešu saknes vispār kaut kur, un tad viņa lietuviski daudz dziedāja. Lai gan Annas kundze nāk no lielas saimes, pati savu ģimeni viņa nav izveidojusi. Viņa skaista bija ļoti jaunībā. Ka viņai puisis viens ir ļoti gribējis tā kā viņu, bet nu viņa tā ļoti kārtīgs cilvēks, viņa ir tā baidījusies un arī, nu tomēr tā kā nē un nē. Un tad viņš ir teicis tā, labi, ja jau mums nekas nesanāk, tu man, uz mana kapa vismaz aiznesīsi baltas rozes kādreiz. Viņam aku rokot ir uzbrukusi zeme virsū un viņš ir beigts, ja? Un te viņa domāja, kā es, bet viņš man lūdzas baltas rozes, bet tajos laikos jau tās rozes, mums jau šodien ir tie veikali puķi, kur tu ieji un paņem, ko tu gribi, bet tad jau nebija. Un tas tā kā pavasarī laikam ir bijis, ka viņa ir no, tomēr salauzusi baltus ceriņus un aizskājusi. Savā cienījamā vecumā Annas kundze var lepoties ar labo veselību. Vienreize un dzirde ir pasliktinājusies. Kā izrādās, viņa nāk no ilgdzīvotāju dzimtas. Mātes mūš arī sniedzies līdz 100 gadu vecumam. Viņa zāles nekad nav dzērusi, nu tagad jau beigās, jo viņai bija jādzer zāles. Bez zālēm dzīvojusi un tas... Nu, tas darbs, darba rūdījums. No agra rīta, rasā un tā tālāk viņu ir daba, teiksim, glābusi. Annas kundze dzīvojas mierīgi. Viņai savo 102, var teikt, pat ir ļoti laba veselība. Zāles viņa pie mums nelieto, vajadzīgi tikai soc aprūpe. Nu, protams, nomazgāties, palīdzēt, uz tualeti aiziet un ēst viņa var paēst pati. Galvenais ir jāpalīdz apsēsties. Nu jā, vairāk viņa tādā savā nodabā ņemās. Citreiz ir tā, ka viņa tur kaut ko ņemās un sedziņu kaut kur tur mēģina izknibināt. Sveikt viesītes novada vecāko iedzīvotāju Annu Galvanovsku 102. Dzimšanas dienā bija ieradies arī novada priekšsēdētājs. Bet tas mūžs ir skaists, ko viņa nodzīvojas un dzīvoja projām. Pateicoties aprūpes centram, kur šī aprūpe, protams, ir daudz labāka nekā dzīvojot lauku mājā. Es abrīnoju to viņas vecumu. Laikam ir jāprot nodzīvot līdz tādam vecumam un ar tādu veselību, protams. Laikam tas ir tāds galvenais, kas ir no viņas jāmācās un jāizdomā, kā tas ir iespējams izdarīt. Ilze Kišķenko, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Ventspils biznesa inkubātors ir Kurzemes inkubātora sastāvdaļa, un 10 gadu laikā ir bijis atbalsts un iedvesmotājs vismaz 100 jaunām biznesa idejām Ventspilī. Realitāte ventspilniekiem lika ieviest vēl kādu jauninājumu – pirms inkubācijas ideju studiju. Tas ir darbs idejas sākuma stadijā ar pieredzējušu biznesa konsultantu. Sadarbību ar biznesa inkubātoru pozitīvi vērtē gan nopietni ražotāji, gan nelieli uzņēmumi, kas sākuši savu darbību Ventspilī. Divās vietās pilsētā, gan Ventspils augstskolas, gan augsto tehnoloģiju parka telpās, darbojas Ventspils biznesa inkubātors, kas darbu uzsāk 2006. Gadā. Ventspilnieki ir daļa no Kurzemes biznesa inkubātora un pārstāv Talsu un Ventspils novadus. Pēdējo 5 gadu laikā šo pakalpojumu izmantojuši ap 100 uzņēmēju, kā uzņēmumu reģistrācijas, konsultāciju un atbalstu vietu. Biznesa inkubātors pēc savas būtības nav tikai biroja telps vai ofis, ja? Nu, kā daži uzskata, ja tas ir kaut kas cits bišķi. Tomēr pēc inkubātora pirmo 5 gadu darba bija jāsacina, ka ne visas biznesa idejas ir reāls un nesīs peļņu. Kā savu veidu siets darbojas Ventspils pilsētas pašvaldības atbalstītā ideju studija, kas ar uzņēmējiem tieks pirmās idejas stadijā. Uz inkubātoru gribēja iestāties ideja autori vai jaunie uzņēmēji, kuri īsti nevarēja pārliecināt, ka viņam tas biznes aizies. Un savukārt, tā kā Ventspilī negāž riņķī mūsu ideja autori, teiksim, ar katru, kuram kaut kas varētu sanākt, mēs strādājam, tad bija vēlme viņus paturēt un palīdzēt viņiem, un lai viņi atgriežās jau gatavāk un varētu saņemt atbalstu inkubatorā.
jo otrs ir uzņēmējs, kas pirms dažiem gadiem uz biznesa inkubātoru aiznes savu ideju. Viņš strādādams Tīrijā bija iekrājis nelielu naudas summu. Dažgad laikā tā pārauga nopietnā ražošanā. Blakus Ventspils metināšanas rūpnīcai izvietojies uzņēmums Parkit, kas spēj izgatavot ļoti precīzi detaļus uz nopietnām iekārtām. Es 100% ietektu arī citiem griezties inkubātorā. Nenožēlojat, ka atgriezāties Latvijā? Šobrīd nē, sākumā jā, bija ļoti grūti nožēlot, bet tagad... Kas bija visgrūtākais sākumā? Visgrūtākais laikam finansiālais trūkums. Piotrs atzīst, ka Ventspilī biznesa attīstās citādi. Nu, piemēram, viņš pasūtījumus saņem gan no blakus esošās Ventspils metrināšanas rūpnīcas, gan no Buhera Municipal, kas ražo augstas kvalitātes ielu tīrāmo mašīnu iekārtas, un pat no Irbenas radiolokatoru remonta. Šī ir detaļa, tas ir Irbenī lokatoram ir spogulis, kurš atstaro tur staros kaut kādus, un tas ir turitējis tam. Tā kā jūs strādājat jau arī par ekšu kosmosu tehnoloģijām? Viņa ir tāds pasūtījums, kas arī jā. Šis uzņēmums izdēja materiālus pērk Baltijā, lai iekonomētu izdevumus. Pirmais pasūtījums arī bijis no Ventspilniekiem. Šobrīd no 10 darbiniekiem 5 strādā ražošanā. Mums laikam ir tāda stratēģija visu savu biznesu aprovēt vispirms Latvijā, jo mēs varam šeit, mums ir kultūra viena, da, mēs varam sarunāties un pēc tam paplašināt savu biznesu Skandināviju, Krieviju. Savukārt Ventspils ūdens piedzīvojuma parkā strādā Normunds. Arī viņš kā mazais uzņēmējs savu ideju iesniedz biznesa inkubatorā. Viņi man palīdzēja vinnēt grantu konkursu, kurā piedalījās no visas Latvijas 140 dalībnieku. 17 dabūja grantus, un tajā skaitējas. Un tas biznesa plāns, ko mēs izstrādājam, tiešām izrādījās dzīvotspējīgs, un te es esmu gadu atpakaļ palaidām un dzīvojam. Un Madara palīdzēja savukārt visās modernajās tehnoloģijās, kas mums tagad ir. Man ir bloks, man ir Twitter konts, man ir draugos aizlapa. Tā kā visa šo biznesa inkubātors, un var cilvēkiem palīdzēt, un to reāli var izmantot, un tas ir reāli saņemams. Normunde biznesa pamatā ir sauklis, sporto vesels, dzīvo labāk. Viņš ar īpašu apratūru analizē klienta ķermeņa masu, palīdz sastādīt ēdienkārti un treniņu grafiku. Normunde biznesa ideja šobrīd pieprasīta arī Rīgā. Savienojot kopā ķermeņa masas analizātoru, kurā var pateikt, cik mums ir tauku, cik muskuļi, kāda ir vielmaiņa, mēs varam uztaisīt tādas analīzes un tādas analīzes, jā, faktiski tāda diagnostika, kas var pateikt, cik jums meitenes jēd, un cik nav jēd, lai jūs būtu slaidas, un cik jums jāvinkra zēni un meitenes, lai jūs būtu kā jūs pēc savam ieceriem. Un varētu teikt tā, ka Ventspilī atsaucība ir guvs mans pakalpojums, dāmas tievē, kunga tievē, vingrot nāk. Tā kā jau es skatos ar vienu kāju uz Rīgas puses arī mans pakalpojums ir rīznieku vēl. Šie ir tikai divi no daudziem desmitiem uzņēmumu, ko iedrošinājis biznesa inkubators. Protams, ja pašam nav līdzekļu, tad jāmeklē cits iespējas. Viens no veidiem, kur dabūt pašu kapitālu, ir, kā viņi nosauka, investoru vai biznesa eņģeļu piesaisti. Ja? Pie tā mēs arī strādājam. Mums jau ir izveidots biznesa eņģeļu mentoru tīkls, investoru tīkls, ja, kas nepieciešamības gadījumā viņi ir gatavi izskatīt idejas un tad lemt par tā kā atbalstu šim uzņēmumam. Tādi gadījumi jau ir bijuši. Es nevaru atklāt investoru vārdus, bet arī Ventspilī ir tādi cilvēki, kam ir brīvie līdzekļi, kur viņi ir gatavi investēt jaunos uzņēmumos. Šobrīd Ventspils biznesa inkubātoru izmanto 15 jaunas biznesa idejas. Gona Porniecina, Šociņš, Kurzemes televīzija. Ar šo stāstu tuvojamies raidījuma izskaņai. Kā lai prieks arī par šajā raidījumā iepazītajiem cilvēkiem, ievērības cienīgajiem stāstiem un interesantajām atziņām. Tagad gan novēlu jums jauku turpmāko vakaru. Visu labu!